Paldies visiem. Gabriels Mutors pēc nakts, kas pavadīta, saņemot dārgās un ļoti stiprās onkoloģijas zāles kopā ar pretsāpju zālēm un morfiju, nomocījies drudzī, bet turas labi. Palātā mūs neielaiž, bet ar vecāku starpniecību Gabriels pateica cik vienam ziedotājam, kas viņu atbalsta. Lai arī vajadzīgā summa, gandrīz 500 000 eiro vēl nav savākta. Ārstēšana uzsākta tik un tā, jo audzējs izplatās ātri un gaidīt nevar. Milzīgs visiem un visu laiku to atkārtošu un teikšu paldies visai Latvijas tautai par palīdzību atbalstu. Milzīgs jā, paldies. Jo tikai pateicoties jums visiem, ka jūs atvērāt savas sirdis, jā, man mūsu dēls var šobrīd saņemt šīs zāles un mums ir cerība uz atveseļošanos un uz laimīgu nākotni. Tikai pateicoties ziedotājiem. Tagad Gabriels zāles saņems 10 dienas pēc kārtas, tad būs atpūta līdz nākamajam ciklam. Zāles pilina vēnā un ņemot vērā, cik tās stipras un kādas varbūt blaknes, klāt intensīvās terapijas nodaļā ir ārsti un vecāki. Gabriela uzrauga visu diennakti. Esam tā noguruši, ka brīžiem liekas paši sabruksim tūlīt, bet nu... Vairāk jau morāli kaut kā tas... nogursti. Nē, tur kaut kas tā. Nu. Godīgi sakot, tā pat prombūtnē, kad jūrā strādāju, es tā darbā nebiju nekam noguris kā tagad. Es vienkārši apbrīnoju vecākus un to drosmi un apņēmību, jo arī tas priekš manis bijis, pirmkārt, tas medikaments ir ārkārtīgi dārgs, tas ir jauns medikaments. Latvijā ir saņēmuši bērnu slimnīcā, tikai šīs zāles Austrumu slimnīcai nav nekāda pieredze. Man kā ārstam bija tas papildus, mēs sazinājāmies gan ar Zviedrijas bērnu onkologiem, saprast, kā medikamenti ieveda. Ārsti sagaida, ka zāles apturēs audzēju tālāku izplatīšanos un to pat samazinās. Un svarīgi ir kursu pabeigt, bet vēl aizvien pietrūkst liela summa, vairāk nekā 190 000 eiro. Ja Gabriels padnesīs terapiju labi, terapija ir jāturpina. Ir šie 5 kursi paredzēti, 5 cikli. Katra ievada 10 dienas, 35 dienu kurs ir. Un, protams, ir svarīgi pabeigt šo terapiju. Lūdzu, kam ir iespēja, palīdziet vēl mums sakrāt līdz galam to nauduņu un pabeigt to ārstēšanu pilnvērtīgi. Jo, ja mēs nesakrāsim pilnu summu, tad tam, kas notiek tagad, arī nav jēgas. Vecāki ļoti cer, ka Gabriels ziemā varēs vesels nosvinēt savu 20. dzimšanas dienu. Vita Anstrate, Aigars Kobeļevskis, Latvijas televīzija.